Sveicināti visi klātesošie, un kā jums tikko tika atgādināts, es vēlētos ar jums kopā mazliet aplūkot, ko nozīmē darba jēdziens, tīri no tāda subjektīva viedokļa. Ja jums pie rokas ir zīmols, rakstāmais un papīrs, tad es gribētu jums uzstādīt pirmo uzdevumu, kas būtu. Es jums saku vārdu darbs. Kas ir pirmais jēdziens, pirmais cits vārds, kas jums ienāk prātā? Absolūti pirmais, bez cenzūras un ko. Lūdzu, piefiksējiet, pierakstiet. Vienu vārdu. Pusdienas laikā es izskaidrošu rīkotājiem, kā no tā, ja jums ir laiks un interesi, jūs variet izveidot asociāciju frekvenču distribūciju, kas tik lielai auditorijai būtu statistiski pietiekama, lai dotu priekšstatu par to, kā jūsu paudzei un apmēram jūsu tipu publikai, kādi ir galvenie jēdzieni, ko vārds darbs jūsos izraisa. Tas būtu tas kopiespaids. Katram no jums varētu būt interesanti redzēt, kā mana pirmā reakcija saskan ar to ar vairumu no pārējiem, vai viņa situējās kaut kur tā pa vidu frekvenču ziņā, ja es esmu viens no tiem, kam ir pavisam oriģināli kaut kādu neparastu atbildi, man vienīgam ir šāda atbilde. Tas arī katram no jums varētu būt interesanti. Bet tas prasīt, ka katram no jums būtu redziet, jādod savu atbildi, un tā atbildi jātiek saskaitīts, cik ļaužu atbildēt šo, to vai citu. Un tas pas mazliet laika. Varbūt tas jums jādara pēc konferences, nu, bet tas varētu būt interesanti. Darbs. Darbs ir kaut kas, ko mēs uzskatām modernā pasaulē, kā kaut ko, kas mums ir nepieciešams, lai mēs izdzīvotu. Tātad tas jau nav tikai pienākums, tā jau ir arī nepieciešamība. Un ja kādā valstī bezdarbnieku skaits kļūst par daudz liels, tas valsts ekonomikai nāk par ļaunu, tas nāk par ļaunu arī tieši valsts iedzīvotāju noskaņojumam un viņu politiskām tendencēm. Eiropas Savienības dienvidu valstīs ir jau vairāku gadu garumā tāda situācija, kur gan Grieķijā, gan Spānijā ir bijis ļoti izteikts jauno cilvēku bezdarbs. Un šie jaunie cilvēki varbūt ir arī universitātes izglītība. Katrā ziņā viņiem ir vismaz vidusskolas izglītība. Un tas, ka viņi nevar atrast vietu darba tirgū, tam ir dažādi iemesli, mums nav laika pie tiem. Es varētu jums izskaidrot, kāpēc Spānijā, piemēram, vēlme aizsargāt strādnieku. Un viņa darba vietu noved pie tā, ka jaunai paudzei ir grūti atrast darbu vispār. Darbs tātad, tam, kam nav darbs, tad viņš kļūst, varētu kļūt par klaidonu, un tā, diemžēl, attīstītās rietumu zemēs ir klaidoņi un ir nabaga. Kam dēļ? Galvenokārt trīs galvenie iemesli. Amerikas Savienotās valstīs nāca tāds brīdis, ka štats sadomā ietaupīt naudu, uz psihiatriskām slimnīcām, konstatējot, ka liels procents gultu tiek aizņemts no hroniskiem šizofrēniķiem, kas ir nedziedināmi, viņus var tikai kontrolēt ar zālēm, un ka tas izmaksā valstī ļoti daudz naudas. Un kā to naudu ietaupīt, izmetos cilvēks uz ielas. Un tā kā tie, kas ir tiešām smagi un hroniski šizofrēni, viņi nav spējīgi iesaistīties darba tirgū, un ja viņiem nav radinieki, kas pa viņiem gādā, tad viņiem burtiski nav citas izvēles, kā kļūt par klaidoņiem. Otrs kontingents ir hroniskie alkoholiķi pēdējās alkoholismu stadijās. Un trešais kontingents, un tās proporcijas, protams, dažādās vietās ir dažādas,
bet tie ir atkarīgie no dažādām drogām, kam visa dzīve tiek vienīgais mērķis dzīvē, viņiem ir pa darbu nerunāsim, pa neko, pa ģimene, vienalga, viņam nekas cits vairs neinteresē, ka tikai nākošā drogu deva. Un tad ir cilvēks tiešām degradējies, līdz un viņa dzīves apvārsnes sašaurinājies līdz absolūtam maksimumam, ja minimumam, ja tā gribiet, un viņš sabiedrībā vairs nevar iesaistīties. Bet modernā sabiedrībā kādi ir tie darbi? Daudz no jums būs redzējuši klasisko mēmo filmu Čārlija Čaplina Modern Times. Un tur ir tāds klasisks skats, kur viņš nu, tādā pārspīlētie dažādiem zobratiem, kas simbolizē industriālo pasauli, tur pēc sienas ir viši tie zobras, viņam ar zinām, tāda angļa atslēga ir jāskrūvē visu laiku viena un tā pati skrūva vienā tai pašā virzienā, un beigās viņš visu laiku visu to dar, un to un to dar, un beigās tās skrūvas viņa tur ierauj iekšā, un viņš tiek griezts riņķī un mētāts apkārt, un tad mēs redzam industriālās un daļai postindustriālās pasaules, cilvēku, kas dara rutīnas, darbu, vienmuļu darbu, garlaicīgu darbu, bezjēdzīgu darbu, un kas viņam tomēr ir nepieciešams, lai viņš varētu vismaz apmierināt savas minimālās vajadzības. Kontrastā tam ir zemnieku dzīve, pat visnabadzīgākajās pasaules zemēs, ir psihologu pētījumi, kas rāda, ka daži no laimīgākajiem cilvēkiem pasaulē ir tādi, kas dzīvo, piemēram, viens gadījums ir Alpu augstienēs, izolētos Itālijas ciemos, veci ļaudis tādos ciemos, kur visi citi jau ir pametuši, bet viņi tur palikuši ar savām trīs kazām un reizelīti un dzīvo absolūti primitīvu dzīvi un jūtās laimīgi. Kamdēļ viņi jūtās laimīgi? Lūk, tas ir tas laimes noslēpums, kā, piemēram, ja šodien te mēs sēžam tumšā telpā un ar drūmiem grieztiem, jūs dariet kaut ko, kas jums interesē un principā un mērtiecīgi, ziet ārā spīt brīnišķīgi saulīt un ir manāms pavasara vēsums un sāk parādīties pirmie gājputni un mūsu senči, kas dzīvo neapskaužam grūtos apstākļos, tiešām, nu, klaušu laikos, negribētos gan būt zimušam tajā laikā. Bet es jums saderu, ka viņi arī mācēja varbūt labāk justies šais savos apstākļos, nekā dažs labs modernās fabrikas, elektroniskās fabrikas strādnieks, kas arī visu laiku vienu un to pašu dara no rīta līdz vakaram, dienu pēc dienas un visu savu mūžu garumā, kas varbūt diezgan briesmīgi, jo viņam ir dabas ritmi, saules kustība debesīs, putni visapkārt vējš pūši, protams, arī lietas un sniegs un kas nebūt, bet viņam ir savā veidā savs arī apmierinājums no tā ritma, jo viņam darbs ir ritmisks un mainīgs. Viņš mainās ar sezonām. Un kaut arī viņš būtu smags, šī ritmicitāte ir viens no faktoriem, kas atvieglina darba grūtumu. Otrs ir tas, ka viņam ir redzams atalgojums pa katru savu žestu, turpatās un tūliņu uz vietas, ko behaviorists sauc par positive reinforcement. Tas ir nevis tā kā Pavlov nosacītā refleksā, kad sunim dod kādu signālu, lai viņš, piemēram, lūdzās, sēž uz pakaļkājām un lūdzās pēc kaut kā, pēc tam viņam uzliek gaļas pulveri uz mēles un viņš sāk siekalot un tos abas divas saliekot kopā. Jūs varat iet ļoti viegli, vismaz zināmas sugas sunīšiem, iemācīt, lai viņš sēž uz pakaļkājām un šitā te lūdzās, lai viņam kaut ko iedod. Tāpat cirkus dzīvnieks, starp citu, var tikt iemācīt bez brutalitātes. Viņas iespējams ir šito positive reinforcement, to pozitīvo atpakaļ atgrieznisko saiti, viņiem daudz ko iemācīt. Viens piemērs, tagad lūkšu jūs ieklausīties sekošajā tautas dziesmā. Trīs divrīdes panti, trīs strofs, ko viņa pasaka par mūsu senču attieksmi pret smagu fizisku darbu. Arājiņi ecētāji sasāk
lūdzu atpūt, vai ne? Cits no cita vaicājāsi, vai būs silta vasariņā, vai būs silta vasariņā. Kamarādrija un kopības sajūta, ja? Trešais pants. Gan būs silta, gan būs jauka, pār visami vasarami, pār visami vasarami. Un ko saka šis trešais pants? Tas, pa ko tā dāma, kas uzrakstīja grāmatu un uztaisīja filmu The Secret, nopelnīja liels miljonus. Vizualizācija, pozitīvā vizualizācija par to, kas ir sagaidāms un kas ir vēlams. Ne jau, ka šie arāji savā darba pauzē varēja labāk prognozēt, kāda būs vasara, nekā jūs kā ar visiem satelītiem un tā tālāk, un tāpat nošauja greizi. Ja? Mans vectēvs, starp citu, Kurzemē, es nezinu, vai viņš vabolītis, jeb vardītis vēroja, bet viņš varēja ļoti precīzi mikroklīmatu savā Duniks lauku zemē noteikt, kāds būs mikroklīmats. Tas pita viņa bija labi prognozētāji, bet tā bija vizualizācija. Viņš vēlās redzēt skaistu saulēnu vasaru un jau un ir pilns ar tūkstošiem dziesmu, kas vizualizē, ka raža būs laba, ka viss būs labi. Un, protams, ir arī buramie vārdi, kas tiek palīdz atkal cilvēkam koncentrēt savus domas uz to, kāds ir tas rezultāts, ko viņš grib saņemt. Bet ir modernā pasaulē tādi darbi, kuri ir ļoti grūti un tiešām ir jāpiepūlās, lai jūs varētu atrast kaut kādu tādu mērķi, kas dotu jēgu tam, ko jūs šobrīd dariet. Es atceros, ka man 16 gadu vecumā vecāki izņēma no skolas, iebraucam Kanādā, ieliek man strādāt bankā par kasieru. Man vēl knapi mākot no vidusskolas mazliet angliski. Un tā strādāšana un viss tas nervu spriedzi jau vispār bija pietiekams stress, bet vissliktākais bija vasarā, kad daudz ļaudis aizgāja atvaļinājumā un banka stāvēja tukšo arī ilgiem brīžiem. Un tu tagad stāv pie savu lodziņu, piesiec kā ķēdes suns pie savas būdas, nedrīkst kustēties, un neviens nenāk, un nekas nav ko darīt. Un skaties, tu pie sienas ir pulkstenis, un tam pulkstenim nekustās tie rādītāji. Vienkārši stāv uz vietas. Domā, tas nav iespējams, laiks ir apstājies, nu nekas nenotiek. Un man tagad ir vēl 4 stundas līdz tā darba beigām. Kā es tās izturēšu? Un tā es skatos, tas rādītājs pa vienu minūtu pakustējies. Zumā, viena minūte. Un kas tā minūte ir? No mana atlikušā mūža pulkstenis ir nogriezis vienu šķēlīti nost. Un ko man viņa dod? Man ir īsāks mūžs pa vienu minūtu palicis. Un tā nav patīkama sajūta. Bet ir cits veids, kā uz to lietu skatīties. Un tas ir, kas, piemēram, budistiem, un ir tāds budistu mūks, Tičnāts Tran, kas ir varbūt arī latviešu valodā tulkots, es īsti nezinu. Viņš runā par to, kāds ir apziņas stāvoklis tajā brīdī, kad tu savu darbu dari. Un tas apziņas stāvoklis tā tad ir tāds, ka tu koncentrējies uz ko tu dari. Tu dari, piemēram, tu slauka grīdu, un tā ir garlaicīga lieta. Bet arī kaut kādu nejauku, faktiski neinteresantu darbu. Ja tu pilnīgi koncentrējies, kā tu jūties, kas tu esi, kas tev visapkārt uz katru detaļu, izrādās, ka apziņa var tā kā pacelties augstākā līmenī un pārsteidzošā veidā tu sāc justies labāk. Nu, tā ir tad, varētu teikt, tāda zināma internalizācija. Tas ir sava iekšējā stāvokļa un apziņas stāvokļa maiņa, kas neskatoties uz ārējiem apstākļiem, vai tur saulīte spīd vai nespīd, vai tas darbs ir aizraujošs vai nav, vai klients, kas nāk bankā, tev smaida un ir pateicīgs, jeb sāk rāties un izgāst savu rūgtumu un žulti,
vienalga tev ir kaut kāda sajūta, ka ko tu dari vērtīgs. Bet tas vēl ar vienu ir attieksme pret darbu, kur tu jūties esi tā kā, nu jā, tieši tas skrūvīt savā mehānismā, un tas ir tavs pienākums, tava nepieciešamība, tev jāspēlē naudu, lai tu varētu iet studēt, tev jāspēlē naudu, lai atmaksātu ceļu uz kanālu, tev jāspēlē naudu, lai aprasētos, tev jāspēlē naudu, lai nopirktu automašīnu vai dzīvokli dabūtu. Latviešiem ir tāds jēdziens par darba tikumu. Un kā tas darba tikums jums iepriekš jau te tika minēts, kā viņš izpaužās? Darba tikums ir tāda iekšā internalizēta, izjusta attieksme pret darbu. Un viņa pamatā ir tāda, ka ja kaut kas ir darāms, tad ir vērts to darīt, numur viens, un ir vērts to darīt pēc iespējas labāk. Numur divi. Un tos abas divas saliekot kopā, rodās rezultāts, ka savu darbu darot, vienalga, kas tas arī nebūtu, tev rodās apmierinājums, tāpēc, jā, tu esi izdarījis to, ko vajag, to, kas ir nepieciešams tajā brīdī, tajā vietā, tajā situācijā. Vai tev kāds to ir ar pirkstu parādījis un pavēlējis? Vai tu pats viņas saskatījis un izdarījis? Protams, tur ir starpība, jo pats to atrod, tad ir patīkamāk. Ja tev kāds pavēl, tas nav tik patīkam, bet ir iespējams tev ar to darba tikumu teikt, jā, nagla jāiedzen, viņa jāiedzen līdz galam, nāk zvans, kā darba periods ir beidzies, un latviešu bēglis aizbrauc uz Angliju, kas strādā Anglijas fabrikā, viņš pabeigs to, ko to žests, ko viņš bija tikko iesācis, piemēram, ja viņš sitīs naglu kaut kur sienā, tad viņš iesitīs līdz galam un tikai tad noliks āmuru un iesmājās. Tas latviešu imigrantus toreizējos bēgļus noved konfliktos ar Angļu arotbiedrību stilā, teiksim, marksistiski audzinātiem strādniekiem, kas uzskatīja, ka viss, ko viņš dara, priekš savu apspiedēju, priekš tā kapitālisti, kas viņu izmanto, tas ir, kā sakot, tam kapitālistam pa labu, un viss, ko viņš var nedarīt, tad viņš ir kaut kāds strādnieks šķirai kaut kādu gandarījumu guvs. Šāda veida attieksme, protams, ir tikusi kultivēta tieši marksistiskā filozofijā, kaut gan tai pašā laikā Padomju Savienībā bija, un vēl šodien ir redzamies pagājušu pavasaru bija Svalbārdā, un tad Bārensbergā, kur ir vēl darbojās, politiski iemesli dēļ darbojās, vecmodīgās raktūs ar diezgan briesmīgiem darba apstākļiem, un tur ir lielas sienas gleznas no komunismu laikiem atstātas, kas stāsta, cik ļoti vērtīgs un nozīmīgs ir ogļraķa darbs, jo ar to tas sūta raķetes uz mēnesi un tas Sputnikus laiš gaisā un armijai dod spēku un tā tālāk un tā tālāk. Un kaut kā tas ir šaušalīgs darbs ar šaušmīgu mazu algu, viņam tiek iestāstīts, cik ļoti tas ir nozīmīgs. Nu, dažam tas palīdz, dažam tas nepalīdz, par cik viņš spēja to lietu tā uzņemt. Bet latviešiem tā ideja par tikumu ir, ka tas ir kaut kas, kas grezno personību. Un tātad tautumeitai tikums ir tas pats, kā skaista villaina un skaistas vaiņākas galvā. Un netikums nav morāli, teiksim, morāli vai seksuāli slikta uzvedība, bet netikums ir nespēja darīt to darbu, kas lauku dzīvē un laiku sabiedrībā tā sērija dažādo darbu, kas katram bija jāmāk. Vīriešiem savi darbi, sievietēm savi, meitām, sievām, citi, bērniem maziem dažādā vecumā, katram bija savs darbs. Bajā, ne kā nu bija, miezīšami, baltī, miltī, ko līdz baltī, sēnā loti, ko līdz baltī, sēnā loti, bajā, rami, dailās, meitas, ko līdz dailās, netikušas, netikušas, ko līdz dailās, netikušas, netikušas. Ir vesels cers dziesmu no Lejas Kurzemes par bajā dailām meitām.
Un kas ir tas netikums, vai kāds varbūt zina tās dziesmas, ir dzirdējis, kas ir tas bajāra meitu netikums, ko tālākos pantos dziesmu atklāja, vai kāds kādreiz ir dzirdējis? Tieši tā, tieši tā. Tīšām, ja jūs svētu rītu, bajāra meitu, lūkotiesi, lūkotiesi, bajāra meitu, lūkotiesi, lūkotiesi. Žādā uzliet zirgā, jāja prom agri svētdienas rītā un sagaida, ka viņi tagad uzņems kā viesu un kā precinieku. Bet beigās viņš ienāk telpā un viņš sato tikai vecu māmu, viņa prasa, nu kā tad tā, kur tās daļas meitas? Viņš saka, manas meitas kamburē katra savu darību dara. Jeb zaro zīļu vainadziņas un dar kaut ko smalu. Ej, puisīt, sēd pie galda, sēdi aiz galda, gaidi godu. Sēdu, gaidu, nevar godu sagaidīt. Ej, raudzīt kambarī, ko tās tavas meitas dara. Tavas meitas apgulušas vakarēju gulumiņu. Iedomājieties to grēku. Viņas vakarā iegājuši gulēt, vakarēju gulumiņu, vakar kā jaulumiņu. Kā vakar noāvušas kurpes, likušās gultā, tā vēl svētdienas rītā agri, viņas uzdošanās vēl gulēt. Un māte saka, ne, tā viss nav, viņas, manas meitas tikai atmiedziņu atgūlušas. Tātad, pirms saules viņas jau uzcēlās, bija maltuvienu samalu māli, uzvārīja putru virtuvē, padzirdīja govis, izslauc un tā tālāk, jau nez ko visu bija izdarījuši. Un tagad agrā rītā, nu, atmiedziņu. Tādu mazu, kā saka angliski, little nap, vai ne, cat nap, nogūlušās tagad pagulēt. Un tas ir tas netikums. Un lai nu viņas ir skaists un daļas, viņam pilns pūrs, bet ja viņas nav spējīgas darīt tos darbus, kas ir vajadzīgas lauku mājā, lai izdzīvot, un te ir arī tas moments, nepieciešamība, izdzīvošana, pienākums savā ziņā, kas sievietei, precētai sievai būs jādara, bet tas tikums, vai viņa to var vai ne. Un slinkums ir tas nu, lielākais netikums, otrs ir netīrība. Tā kā celies agra saules meita berzi baltu liepu galdu, šodien jās Dieva dēlu tavu godu lūkoties. Tātad ir tikums un ir gods, un tās abi jēdzieni ir ļoti cieši saistīti, jo meitas sievietes gods simbolizē vaiņaks taisni nolikts uz galvas, bet arī tas, ka viņa tiešām spēja darīt visu to, kas tiek, kas viņai vajadzīgs un pieprasīts. Kā pie šī tikuma nokļūst? Tas nav iedzimts. To iemāc, un to dainās mēs ļoti labi redzam. Mūsdienās ir izglītības sistēma. Te ir viss šitās izglītības reformas, kas cenšas atrast sazobi starp izglītību un darba devējiem, starp tehnoloģijas inovāciju un aplikācijām un jaunu firmu ražošanu un tā tālāk, pa ko jūs varbūt citās sesijās būsiet runājuši. Bet tas pirmais ir tāds, kā iespējams šo tikumu, kur viņi likt lietā un kā viņi iemācīties. Skubinies izsērdienīte, tev nebija mācītāji. Ai, tev nebija mācītāji. Tēvs māmiņa kapsētāji, kārā tāvībā lēliņ, karatavi balēliņ. Bet šī viena no darba dziesmām. Un ja ievērojat, ka viņai zināms ritms, vai kāds var uzminēt, kāda veida darbam šādu dziesmu dziedāja? Jā. Kulies pati kungārija, tev nebija kulējiņ, ai, tev nebija kulējiņ.
Kūlei sastājās klājam riņķi un viņiem ritmā vajadzēja spriegulis ist, lai viņi viens otru nenosistu, saprotiet. Tā tad to ritmu vajadzēja ievērot. Labākā jūrijā skultīne, kā malī ritināt, aijā, aijājā, nekā malī ritināt. Pieci, seši rījā skūlā, viens pats malī ritināj. Aijā, aijājā, viens pats malī ritināj. Jebkuru smagu darbu, pat vissmagāko, var padarīt vieglāk, vai nu ziedot, kā dara malēji, kad ar viņai elpa pietrūkst. Viņu padara vieglāk laba kompānija. Un viņi var vieglāk, ja ir attieksme tāda, ka šo darbu nevis pa nastu, bet par spēli var uzskatīt. Ne tādu spēli, kā atpūšoties katru vakaru pēc darba ejot uz kazīno un spēlējot azartspēles. Jo tas, ko psihologi sauc par partial reinforcement, tiešām ārkārtīgi pielīp, un jūs varat izveidot vienu no vissmagākām atkarībām, kādas vispār pastāv. Bet pieeja tāda, kur spēle, un tā kā Wittgensteins savu laiku teica, kāda ir starpība starp šahu un futbolu, kāpēc viņas ir spēles. Tā ir attieksme, ka tu jūti, ka to dari un ka tev prieks no tā rodās. Un tas, ko es jums novēlu, vienalga, ko jūs dzīvē dariet, vienalga kādos apstākļos, vienalga kādā vecumā, ja jūs sevī variet atrast šo attieksmi, ko mūsu senči bija tiešām izkopuši ārprātīgi grūtos apstākļos, lai izdzīvotu, tad arī jūs dzīve tas padarīs vieglāk un es ceru priecīgāk un skaistāk. Lai jums labi veicās! Vaira Vīķe Freiberga. Viss labi! Paldies!